Sveiki, man sauc Dilans, Kurepins, es esmu 22 gadus vecs. Trenējos jau gadus 5 gadus, 18 gadu vecumu. Šobrīd es gatavoju sacensībām, lai iegūtu pro kartu. Es piedalīšos klasiku bodybuilding, un tas ir kategorija B. Svars var būt maksimums 89 kg. Pēc, tur skatās augums pēc svara. Svara pēc auguma. Precīzāk, es esmu 1,76 cm garš, un es drīkstu būt maksimums 89 kg.